Re, viss ēters ir te! Inciemā par Eglīšu ģimeni nedrīkstēja nerunāt, nedomāt, neatcerēties līdz pat pagājušā gadsimta 90. Gadu sākumam, kad uzņēmīgi ļaudis sāka vilkt ārā no pakšiem un no dažādām vietām kādas atmiņas un arī grāmatas, kas ir saglabājušās no šīs ģimenes. Pirmo atmiņu stāstu vai vēsturisko ekspozīciju pa Anšlavu Eglīti šajā tornī, kas ir ūdens torns Inciemā un tik uzcelts pagājušā gadsimta 70. Gados, bibliotekas telpās izveidoja skolotāja Ozola. Man bija jāsāk mācīt pēc ilgāka pārtraukuma skolā atkal pār kaut kādu Anšlavu Eglīti, par ko visos padomju gados studējot, nevienu vārdiņu nebija pīkstējis, ka tās vispār eksistēs. Un izrādījās, ka viņš tepat ir dzīvojis, ka manas ģimenes locekļi viens otrs ir viņu pat redzējuši un pazinuši. Šī šobrīd neīpaši glītā ar baltiem ķieģeļiem apšūtā māja agrāk bija Inciema slavenā pansija, jeb pils, kur Anšlavs Eglītis pavadīja jaunību un gandrīz visas vasaras no 22. Gada līdz pat okupācijai. Pirms vairāk nekā 20 gadiem pirmo Eglīšu ģimenei veltīto ekspozīciju Māra Ozola iekārtoja bijušā pasta nodaļā Inciema tornī. Viņi ir arī autori grāmatai Anšlava Eglīšu meklējumos. Šobrīd ar Eglīšu dzimtu un apkārtni saistītā daļliteratūra apkopota nelielā lasītavā. Bet par trimdas latviešu daudzpusīgās personības biogrāfiju un daļradi Inciema tornī izveidota jauna digitālā ekspozīcija Anšlavs Eglītis – jaunais cilvēks. Viņš ilgi nevarēja izlemt, vai pareizais ceļš būs gleznošana, glezniecība, tātad mākslas virziens vai tomēr rakstniecība. Tam mums arī ir šeit veltīts grāmatas, ekspozīcijas grāmatas vāks, kur mēs runājam par izvēli. Jaunās ekspozīcijas centrā nav priekšmeti, bet gan rakstnieka dzīves un daļradas nozīmīgākie pieturpunkti, no kuriem, kā atzīmē literāte Anete Konste, katrs var veidot pats savu Anšlavu portretu. Šī ir mūsu virtuālā grāmata, kurā rakstnieks uzdod jautājumus savam viesim. Piemēram, šeit, kas ir tava pirmā bērnības atmiņa? Un tajā brīdī šie te objektiņi, kas te ir tie paši pamatelementi, trīstūrītis, kvadrātiņš un aplīts, pārvēršas par kaut kādiem objektiem, kas būtu saistām ar bērnības atmiņām. Dizaina studijas H2E radītā ekspozīcija atgādina melnbaltā vizuālā valodā veidotu stāstu. 35 kvadrātmetru platībā izcelta Bauhaus skolai un modernismam raksturīgā estētika, kas bijusi stuva arī Anšlavam Eglītim. Lai pieteiktos apmeklējumam Inciema tornī, interesanti aicināt saulaicīgi rezervēt laiku ekspozīcijas mājaslapā. Līga Gaigala un Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.